Dienas personība ar Veltu Pūriņu kanālā Rīga TV 24. Vakar FKTK vadītājs Putniņkungs Briselē skaidroja situāciju par ABLV banku un stāstīja visai Eiropai par naudas atmazgāšanas lietām, nebūšanām saistībā ar ABLV banku. Vai tas arī Latvijas valdībai neliek kaut ko radikālāku darīt, pieņemt? Mēs jau to darām, kā es arī teicu, tas gluži nebija valdības dienas kārtības un rīcības plāna jautājums, bet fakts, ka sapnis par Latvijas Šveici ir, tā teikt, izsapņots. Ir jāsaprot, ka arī šie aizrādījumi, kas nāca no dolāra dzimtenes, zināmā mērā bija saistīti ar drošības jautājumu, ja mūsu bankas apkalpoja apmēram 40% nerezidentu un, teiksim, nosauksim to par riskanto naudu. Tad šobrīd tas lēmums, kas ir pieņemts, vakar Saima arī apstiprināja Čaules kompāniju likvidāciju, šobrīd strauji pazūd šis sektors. Tā ir ļoti liela reforma. Sliktā ziņa, protams, ka mums būs ļoti intensīva vēl un ilgākā periodā jāskaidro un jāpanāk tādā pilnīgs pierādījums, ka mēs nokontrolējām visu šo sistēmu. Tas ir valdības šobrīd galvenais jautājums. Kontrolas dienas, tā beidzies arī konkurss. Tātad paredzēt, es domāju, būs šī kontrolas dienas stiprināšana. Šobrīd jau ir izveidota platforma, kurā bankas pašos savpīgos darījumus arī jau nodod un prasa, lai nodod tiesības sargājošiem dienestiem. Protams, šeit mums svarīgi arī vienlaicīgi ar bankām runāt un diskutēt par to, lai neiebraukt otrā grāvī, lai jebkura arī Latvijas kompānija netiktu apšaubīta. Tāpēc mēs esam radījuši šādu diskusiju platformu, iesaistot 4 lielākās bankas, kas 90% Latvijas iedzīvotājus apkalpo, lai visus šos jautājumus atklāti un tā izrunātu un nebūtu pastarpināta informācija, ko bankas iespējams iegūst pavisam, skatoties arī no mums diezgan nelabvēlīgiem kanāliem kaut kur un tā tālāk. Dienas personība ar Veltu Pūriņu kanālā Rīga TV 24.